Mums ir grupa Bekars. Labrīt! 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 Vispirms, kas tas ir? Bekars. Ko tu uzņēji? Mūzikas simbols. Tas ir mūzikas simbols, jā. Mēs kā grupa varbūt no normālas mūzikas atņemam robežas un izdomājam visādas interesantas aranžijas, covers un kaut ko tādu. Principā nosaukumu mēs vēl paskaidrojam domājam, bet nu, jā. Bet... Bekars ir Bekars. Bet ir skanīgi un viegli pateikt. Un ātri. Un jūs kā, nu, var teikt, jaunā grupa piedalīsieties 30. Novembrī koncertā ar Bilžu veterāniem kopā. Taisnība. Kas tas ir pa koncertu? Jauno grupu koncerts, un mēs tur uzstāsimies kā viesi kopā ar Anamariju Moiseju. Mēs arī tur piedalījāmies pirms 2 gadiem, 16. Gadā, tāpēc mums ir krekli no 16. 17. un 18. Gada. Un mums ir tāda jau kolekcija ar krekliem. Bildes tas vispār ir tāds paaudžu festivāls, vai ne? Tur spēlē vecāki, bērni. Jums arī mūziķi vecāki? Nu, kā kuram, jā, bet nu... Ģimenē mēdz būt cilvēki, kas arī nodarbojas ar mūziku, jā. Un koncerts, kas būs tas, ko mēs dzirdēsim no jums koncertā kopā ar Anamariju Moiseju? To jūs redzēsiet. Būs paši palikt noslēpumā, jā, lai bet to, ko mēs varam pateikt, ka tur skanēs mūsu jaunā dziesma par Latviju, šodien svinam Latviju, ko izpildīsim ar Anamariju, un varēs dzirdēt arī dzīvo čellu. Būs interesanti. Un kā jūs strādāties? Kā grupa. Nu, kā jūs strādāties tāpat kā mēs? Es domāju, cik dziļi iet. Mēs esam klases biedri, principā. Un, jau ilgas gadus. Jau kopš bērnu dārzi. Bauskā? Jā. Baušķinieki? Baušķinieki. Nu, gandrīz, jā. Un tad vienkārši sapratāt, ka visi četri māk kaut ko spēlēt un jāspēlē kopā, jā? Nosacīti, jo tajā laikā, kad mēs radāmies... Jūs nemācījāt spēlēt. Bass vispār nebija ņēmis basu rokās. Es pie bungām biju tāds ļoti zaļš gurķīts. Sākumā mēs trīs bijām tikai. Pēc tam mums pienāca arī bazitāris cilvēks. Uz otro koncertu un pirmais mēģinājums bija otrajā koncertā. Mēs kā grupa visu mācījāmies savus instrumentus caur grupu. Un pirmais koncerts bija skolā? Jā. Forš. Bet ļoti labs stāsts, man ļoti patīk. Jūs esat baigi mājuši, baigi forši. Uzrājiet mums ar kaut ko lūdzu. Mums ir dziesmiņa par rītu. Labu rītu. Labu rītu. Sapņu dodu tev, lai tu varētu sapņu atvēl. Dodos gulēt ar domu vienu, kaut satiktu tevi vienu dienu. Saule riet vakarā, bet tu paliec manā atmiņā. Nespēju noticēt, mēnes aiz loga, miegu tavu mūka. Labu rītu, saka saule, labu rītu, saka tā. Labu rītu, saka saule, labu rītu, saka tā. Bet bija labi!
labi. Super, riktīgi labi jums skan. Meitenes, spiedz tā, ka jūs skolā spēlējat koncertu? Nu, vai mācīt viņas, ka ir jāspiedz? Pasakiet viņām, ka prāta vēta arī sāk kā klases biedri, un daudzi vēl nemaz tā baigi nemācēja spēlēt. Padomā! Paldies pieteikumu. Tu jau sajūties kā tā meitene. Man tikai tie gadi vairs neļauj spiedz.